tas, ko tu būtībā māci cilvēkiem, ir apstāties un iestīties sīkumos, jā. Kas mums apkārt ir, jā? Jā, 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 jā. Šodien nāca ārā ceļi mūs atveduši uz Jaunpiebalgas pusi Cirkstiņiem, kur šarmantāk par dūmaku man aiz muguras ir tikai šajā namā, šai pusē. Atbrauc ar savējo Adāmu adatu Jā. Un savējo Tamburu adatu. Jā. Un es varu piekļūt šim visam klāt. Visam klāt. Mēs dodamies dabā vai skatāmies bildes un liekam kopā, kā no šī dabūs to, Jā. Kas ir. Mēs paņemam kaut vai kaut kādu lapiņu vai puķīt vai sūnas, ķērpīšus, akmentiņu, malka. Cilvēki ir gājuši pie malkas un kaut kādu miziņu. Un tad vienkārši tu skaties fiziski uz to, un tad tu redzi, ka tur kaut kas lillīgs, bet man nav tā krāsa, bet viņš ir kaut kur starp šito un šito. Un tad labi, tu sāc, un tev jāsāk domāt, kas tanī krāsā ir, vai ja tu uzved bišķiņu un saka, ne, tas ir pa daudz zaļgans, ko dara, lai taisītu, lai viņš nav tik zaļgans. Tad tu liec kaut kā citu toni, un tas liek cilvēkiem domāt, un tad tu sāc tagad domāt un skatīties, kas viss tur ir. Un vairāk ir vienkārši tā vērošana, ka vienkārši nebliez cauri bez jēgas. Un zilo toni ir ļoti grūti atrast. Tas ir lielkoties atspīdumos no debesīm un ūdens. Var braukt arī omas, kas vienkārši grib saviem mazbērniem pacelt cepuru veidošanu pilnīgi citā līmenī, vai ne? Var. Tās daudzās sievietes, kas brauc, viņas tā kā izņem to kursu un viņas skatās uz manām dzīvēm un saka, vai nevarētu atkal atbraukt, vienkārši sēdēt un adīt, jo ir tā kā, ir viss tās variācijas un katrai sievietei varbūt, pat nav viens plauktiņš pilns ar dzījām. Nu un tad, kad iziet cauri meistarklasēm un sāda savu, cimdus un jakas un cepurs tev var doties. Tais ir pīcis, jā? Jā. Saldās paprikas piperi. Vai tad filmē. Vispār kādreiz saldās paprikas piperi varbūt pa daudz? Jā, šeit! Līdz ar to šoreiz aicinām nāc ārā pie Ineses. Un iemācies saskatīt skaistumu sīkumos un krāsas ikdienā.